Ik gadu jūlijā norisinās viena no nozīmīgākajām lauksaimniecības izstādēm Latvijā – Lauku diena Viļānos. Arī šogad, 13. jūlijā, Latgales lauksaimniecības zinātnes centri, kā arī Agroresursu un ekonomikas institūta darbinieki, sadarbībā ar Viļānu novada pašvaldību Viļānos vienkopus pulcēja tūkstošiem interesentu, lai iepazīstinātu izstādes apmeklētājus ar svarīgākajām aktualitātēm lauksaimniecības nozarē. Jau 7 gadus Latvijas tirgū veiksmīgi darbojas lauksaimniecības tehnikas tirdzniecības uzņēmums SIA Dohnuva Baltic. Pieredzes bagātā uzņēmuma pārstāvi potenciāliem klientiem spēj piedāvāt daudzpusīgu lauksaimniecības tehnikas klāstu, nodrošinot arī pārdotās tehnikas servisu un rezerves daļas. Šo 7 gadu laikā mēs esam sevi parādījuši kā stabilu izaugsmes partneri Latvijas lauksaimniekiem, gan pienelopkopībā, gan graudaudzētājiem. Pārstāvot tādus brendus lielus kā Case traktora tehniku un kombaina tehniku un Kvernaland praktiski visa spektra agregātus gan zālāju sagatavošanai, gan augsnes apstrādēji. Un šī gadījumā flagmanis, protams, ir Kvernaland Arklis, kas vēsturiski Latvijā ir zināms ļoti sen. Uz lauka dienām, kā var te redzēt, mēs esam atveduši jaunāko Case kombainu 7. Sērijas, kas ir sevi labi parādījis lauku demonstrācijās pagājušajā sezonā. Esam atveduši praktiski lielāko daļu un dažādu jaudu traktorus Case un, protams, Kvernaland tehniku, sākot ar Arklu, kas tā vizīte, kad stāv mūsu stenda priekšā, un jaunumus no zālāju pļaušanas. Tehnikas jaunā pļaumašīna un tausaries firmas Einbock augsnes apstrādes agregāti. Varētu pateikt lielu paldies mūsu igadējam un, protams, sadarbības partneriem, tas ir CNH Finance finansētājiem, kas ļauj fermeriem iegādāties traktorus, Case traktorus un Case kombainus ar ļoti labām finansēm ar 0% likmi. Tas jau turpinās mums 3. Gadu un es ļoti ceru, ka turpināsies arī turpmāk. Un tas ir jau attaisnojies praksē, kad tas ļoti palīdz iegādāties tehniku un sakārtot to maksājumu izdevīgāk, pēc iespējas izdevīgāk saimniekam. Mēs redzam, ka šis pasaukums ir ļoti audzis pa šiem gadiem un varētu pat teikt tā, ka viņš ir jau ierindojies starp lielākajiem pasaukumiem un svarīgākajiem pasaukumiem Latvijas lauksaimniecībā. Diena ir sākusies veiksmīgi, tāpat kā vakardiena lietus nelie, bet diemžēl laika apstākļi mums tagad liec parādīt šo tehniku darbībā, diemžēl, un tāpēc mēs visus Latgales reģiona saimniekus aicinām nākošu sestdienu uz Nīzgales pagastu, kur mums būs liela lauku diena, kur varēs redzēt darbībā 40 tehnikas vienības, Case, Kvernalandus, Einbock, Gentil un citus, izmēģināt pašiem, braukt ar lielu jaudu traktoru virs 600 zirgspēkiem, baudīt pusdienas, protams, baudīt mūziku, nedaudz bišķiņu padejot un izbaudīt šo pasākumu. Viļānu Dohnuva!